pie mums šorīt ciemos Agnese Rakovska, Matijs Repsis, Kristaps Ērglis un Rīgas Doma kora skolas gospeļkors. Viņiem kopā ir jauna dziesma, kas saucās Es gaidu ziemu. Dziesmai nosaukums gan ir tāds ziemīgs, jo projām valsts austrumos arī starp citu vēl pieturas ziema. Rietumos jau gan jau vairāk ir pavasaris, bet dziesmai nosaukums ir šāds, bet vai pati dziesma arī vēsta par to, ka jūs gaidat ziemu? Laikam jau dziesmas nosaukums ir simbolisks un vispār mēs atrodamies tādā jau laika posmā, kas skaitās, man liekas, ka jau viena nedēļa kopš palnu trešdienas. Un palnu trešdienu iezīmē šo te laika atskaitu, šo te 40 dienu gavēnu līdz pavasarim, līdz lieldienām. Un man liekas, ka pavasaris un lieldienas ir tas, ko mēs visi patiesībā gaidam. Un mēs zinām, ka pēc ziemas vienmēr nāk pavasaris jauns sākums, atzimšana un es domāju, ka visi jūt, ka pavasaris jau ir gaisā. Kā šī dziesma atnāca pie tevis? Vai vārdu autoru un melodijas autoru esi tu pati? Jā, dziesma ir pavisam personīgs stāsts, un kā jau visām dziesmām, tas ir tāds vēstījums, kuru šoreiz vēlos veltīt saviem vecākiem. Un ļoti novērtēju to, cik ļoti man ir īstenībā paveicies ar manu ģimeni, ar maniem radiem, un jāatzīst, ka šī dziesma manā tādā kontekstā ir retrospektīva un ar tādu skatu nākotnē, un to, ka katrs īstenībā gaida kaut ko. Un ir lietas, kuras laikam vienkārši nevar mākslīgi sasteikt, un arī dabā ir tāds ritējums, mums ir jābūt pacietīgiem un jāgaida pavasaris. Jā, un kamēr tu stāsti, noteikti tie, kas skatās televizoru, arī jau redz videoklipu. Kā tapa ideja par videoklipu un cik ilgs bija šis te filmēšanas process? Jā, videoklips īstenībā bija ļoti interesants, jo meklēju Vācu koka baznīcu, biju pat gatava braukt uz tālo Latgalu, kur šādas sākas ir ļoti daudz, bet tad pavisam nejauši dodoties no kāda koncertu mājās, cauri egļu, koku, zariem, es pamanīju vienkārši skaistu dzeltenu torni, un nav noslēpums, ka manas mājas šobrīd ir Zemgalē, un Jelgavas novads man pārsteidz ar šo skaisto arhitektūras pērli, kas atrodas Līvbērzē, tā kā varat arī aizbraukt. Un apskatīt šo skaisto koka baznīcu, tā ir 300 gadu, un cilvēki, kas ir redzami klipā, tie ir novadnieki, tie ir saistīti ar kultūru, ar mūsu tradīcijām. Tā kā šajā videoklipā savienojas mūsu folklora un arī kristīgās vērtības. Un vēl pirms baudām pašu dziesmu, es gribēju pajautāt, kā ir, mēs bieži tevi dzirdam, spilgtu, skaļu, bet šī ir dziesma kopā ar kori, vai arī turpmāk ir plānots varbūt kaut kas šāds mierīgāks ar kori skanējumu? Tu zini, koris laikam sāk mani interesēt arvien vairāk un vairāk, un šajā ierakstā koris tiešām iedod ļoti nozīmīgu faktūru, noskaņu, un Kristaps, kas ir dziesmas producents, atzīst, ka šādas izaicinājums vistiešākajā mērā tiešām prasa tādu jau citu tādu kapacitāti, kā to visu apstrādāt salikt kopā. Un ir prieks, ka šodien man ir pievienojusies Rīgas Doma kora skolas gospeļu kora komanda, un mēs kopā šo dziesmu nodziedāsim. Un kas to zina, jo muzikālā evolūcija notiek visu laiku, un Trijāns Parks arī savā muzikālajā ekspresijā ir piedzīvojis dažādas posmas, un mēs bijām ļoti eksperimentāla grupa, es domāju, sākotnēji. Šobrīd laikam dzīvē sāk parādīties vairāk tāda miera sajūta un harmonija, un tas ir tas, uz ko mēs visi tiecamies, arī mūzikā. Paldies, un tad lūdzu iedodiet šo prieka un miera devu arī mums šorīt. Paldies. Man ir manā tava rokraksts, man ir manas mātes smaids. Dziļā vakarā skan baltas ir bez balts. Pļava noziedēs, bet manī paliek deviņu vīru spārts. Vakars ietīt sunu zaļā palagā. Sātā mazī solienā un kādas mātes šūpulī. Tā kā vāstules vējš lapas izmētā. Es tevi gaidu, kā rudens gaida ziemu. Maizes riedzienu uz galda svētu lieku. Ar
pelniem iezīmē tavs krustu, baznīcā, kur Dievu lūd. Es tevi gaidu, kā rudens, gaida ziemu, es gaidu ziemu. Paldies par šo muzikālu.